Re, viss ēters ir te! Tāls novads šonedēļ noslēdzis sadarbības un palīdzības līgumu ar Čortkivas pilsētu, iegūstot pirmo sadarbības partneri kara plosītajā Ukrainā. Pirmo palīdzīgo roku Talsinieks sniedz ar vasaras nometni bērniem, tiem, kuru vecāki šobrīd karo pirmajās frontes līnijās, un tiem, kuri uz salīdzinoši mierīgo Čortkivu bija bēguši no aktīvās kara darbības zonas, slēpušies un noslēgušies emocionāli. Šobrīd bērni atkal mācās priecāties, bet pieredzējušie nometņu organizatori atzīst, ka nebija gatavi tik emocionāli smagām dienām. Bērniem un jauniešiem, kuri šobrīd no Čortkivas pilsētas ieradušies Talsu novadām, ir tāds pieaugušo skatiens. Viena no nometnes dalībniecēm atzīs, ka īstu bērnību nemaz nav piedzīvojuši, jo sākumā pandēmija, šobrīd karš. Šobrīd ikdienu viņa tētim sūta priecīgas ziņas no Latvijas. Vakar viņam rakstīju, ka bijām pie jūras un bija kolosāli, jo nebija domājis, ka kara dēļ šogad izdosies pie jūras nokļūt. Mans vārds ir Feliks. Es mīlu Rīgu. Feliks demonstrē, kā vien dažas dienas Latvijā esot patstāvīgi apgūst latviešu valodu, telefonā pierakstot vārdus un frāzes. Es turpināšu mācīties. Būs grūti, bet tikšu galā. Mācīšos arī angļu valodu. Šodien ir nometnes 4. Diena un jauniešos atvērties bērnišķīgais prieks, turklāt nodarbības veidotas tā, lai ne tikai izklēdētu, bet arī relaksētu un nomierinātu. Karu piedzīvojuši visi dalībnieki. Viņu vecāki karo aktīvajā zonā, daļa uz Čortkivu atbēguši no okupētajām vai izpostītajām teritorijām un 4 raķetes, kas jūnijā tika raidītas uz Čortkivu, fiziski ievainoja arī kādu no nometnes dalībniekiem. Tāpēc klusums Latvijā bērni sākumā neierasts. Pēc visa pārdzīvotā patstāvīgajām bailēm bija sajūta, ka tūlīt sāksies sirēnas, būs jāmeklē patvērums. Bet tagad saprotu, ka nekas slikts nenotiks. Ir mierīga sajūta. Parasti nometnēs mobilie telefoni nav atļauti, bet šoreiz tā bērniem ir iespēja ik brīdi būt mierā par saviem tuviniekiem. Tam radītīļi, atiec, mama. Tur ir vecāki, tētis un mamma, vecmāmiņa palika. Viņi ir vieni un es par viņiem uztraucos. Bieži ir gaisa trauksmes, tāpēc ir uztraukums. Ir nedaudz nekomfortābli, jo es zinu, ka šobrīd Ukrainā cilvēki cieš, bet es šeit atpūšos. Taču, ja Ukrainā bērni noslēdzas, tad šobrīd vides mājiņa sākusi viņus atvērt un pieaugušie no malas novērojuši, ka jaunieši vienaudžiem sāk stāstīt piedzīvoto un karā pārdzīvoto. Bērni redz, ka vecāki pārdzīvo un cieš, tāpēc negrib vēl savas sāpes stāstīt un uzvelt nastu. Man pašai vissmagākais ir tas, kad saprast to, ka viņiem būs jāatgriežās. No kaut kā tik brīva, tik mierīga, no tāda kaut kā pozitīva, viņiem būs jāatgriežās, un viņi atkal nonāks tajā realitātē. Čortkivai ir sadraudzības pilsētas arī citās Eiropas valstīs, un arī tās, tāpat kā Latvija, šobrīd uzņēmušas ukrāņu bērnus vasaras nometnēs. Sanita Liepiņa, Ģits Grenevits, TV9 pakalni.